Re, viss ēters ir te! Ja svētku laikā esat ārā vai esat arī satiksmes dalībnieks, noteikti ir jāatceras par drošību uz valsts autoceļiem, piemēram. Un sarunāsimies šobrīd turpmākajās minūtēs ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku vietnieku Arturu Smilgu. Labrīt! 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 Ja tiekamies atkal ar jums pirmsvētku laikā, lai atgādinātu tiešām par drošību arī šajā svētku dienās. Kādus akcentus tieši drošībā izcelsiet autovadītājiem un arī citiem satiksmes dalībniekiem tieši turpmākajām dienām? Jā, tad satiksmes dalībniekiem būtu jāņem vērā to, ka šis svētku laiks saistīts ar tādu kā lielāku ballīti, tāpēc ielās būs vairāk kājām gājēji. Tāpēc jāpievērš sevišķi uzmanība tam, tāpat jāatcerās to, ka šie te maksimālā ātruma ierobežojumi paredzēti ir perfektiem laikapstākļiem. Savukārt tagad, kad ir tumšāks laiks, kad ir slideni ceļi, tāpat arī mums daudz ietekmē arī lietus, tad ir jāņem vērā šie apstākļi un ieteiktu samazināt ātrumu un nesteigties. Kādā režīmā šajās dienās strādās valsts policija, cik plaši spēki tiks piesaistīti? Jā, ņemot vērā to, ka Ziemassvētka parasti ir tāds mierīgāks svētka, kur ar ģimeni pavada, savukārt jaunais gads jau ir tāda tā kā lielāka ballīte, tad arī mēs īpaši gatavojāmies šim pasākumam un tad strādāsim pastiprinātā režīmā. Pastiprinātais režīms mums būs pat līdz 2. janvārim, kad visi pēc svētkiem jau sāks doties savās ikdienas gaitās. Īpašu uzmanību pievērsīsim kā vienmēr šiem transporta līdzekļu vadītājiem, kuri nolēmuši pie stūras sēsties alkohola reibumā. Šī ir tātad viena no mūsu prioritātēm, kuriem mēs pievērsīsim tātad, galveno uzmanību. Jā, tieši par šo arī nedēļas sākumā ar jums runājām, ka arī pēc Ziemassvētku brīdinājām vairāki desmiti tieši krimināli procesi ir sākti par pret šiem šoferiem, kas ir sēdušies stiprā reibumā, tātad virs 1,5 promilēm. Bet kāda ir tā jūsu kopējā sajūta vai ir cerība, ka tomēr kopumā svētku laikā vismaz šie stingrākie noteikumi mainīs nereti viegliprātīgo attieksmi? Jā, nu, mēs pagaidām neesam tik pozitīvi noskaņoti. Mēs joprojām uzskatām to, ka šie te svētki būs saspringti ne tikai mums, bet visiem dienestiem. To arī rāda iepriekšējo gadu statistika, ka, piemēram, ja pagājuši gadu divās dienās, vecgada un jaungada dienās, tad tika fiksēti 42 transporta līdzekļu vadītāji, kuri ir sēdušies pie stūras alkohola reibumā. Salīdzinot ar Ziemassvētkiem, tātad šogad tie bija 49, nemaldies. Tātad tas divās dienās ir 45 dzērāju šoferi, nu tas ir ļoti daudz. Tāpēc viena no prioritātēm ir tieši šo te transporta līdzekļu vadītāju izķeršanu un neļaut viņiem piedalīties satiksmē. Un noteikti jāatgādina arī, ka, nu, ja ir tāda pēdiņās sirsnīga ballēšanās bijusi ar reibinošo dzērienu lietošanu, tad arī nākamajā dienā joprojām promils parādīsies visticamāk un pie stūras sēsties noteikti nedrīkst, vai ne? Jā, tad lai jauno gadu lai jaunais gads neizvērsies jau no pašas pirmās dienas par tādu nepatīkamu dienu, tad iesaku visiem izgulēties vispirms un tikai pēc tam doties šajās te gaitās. Jaunajā gadā novēlēšu visiem tātad rast iecietību pret citiem satiksmes dalībniekiem, nesteigties un būt atbildīgiem uz ceļiem. Jā, un tas nozīmē arī neagresīvi braukt un arī, protams, nepārsniegt atļauto braukšanas ātrumu. Bet ko mums un sabiedrībai vēlēt valsts policijas darbiniekiem svētku laikā? Jā, nu, mierīgāk to maini, lai mēs paspētu pie visiem un lai šie te svētki nebūtu kādam no dalībniekiem nepārvērstos par